Pie šī neparastā dzīvnieka Ķīnas trioniksa Olga un Arķems no Pārogras tikuši pavisam nejauši. Viņiem to atdeva radiniece, kurai savukārt to bija jubilejā uzdāvinājuši draugi. Tā nu Bruņurupucis sāka dzīvot viņu mājas akvārijā, kurā jau mitinājās dažādas krāsainas zivtiņas. Kad Bruņurupucis paaugās, zivtiņas viena pēc otras pazuda tā vēderā. Tikai tad Olga un Arķems saprata, ka savā akvārijā ielaiduši īstu plēsoņu. Она, во-первых, мягкопанцирная черепаха. Atšķirībā no citiem bruņurupčiem Ķīnas trioniksam bruņas ir mīkstas. Rokās to gan labāk neņemt. Ja viņš ar saviem spēcīgajiem žokļiem, kuru malas līdzinās žiletei, tomēr pamanās iekamt pirkstā, roku nedrīkst raut, citādi brūces būs vēl dziļākas. Labāk ir viegli uzsist trioniksam pa degunu, tad tas palaiž vaļā. Mūsu bruņurupucis ir jau 6 gadus vecs. Citu Ķīnas trionikus Latvijā, cik man zināms, nav, bet lasīju, ka viņi kā mājdzīvnieki pēdējā laikā ir kļuvuši ļoti populāri Maskavā. Tos audzēja arī Ķīnā, taču biežāk pārtikai. Šo dzīvnieku gaļa esot ne tikai garšīga, bet tai tiek piedāvāts arī ārstnieciskas īpašības. Trioniks galvenā barība ir jēls zivis, gaļa, lielopu nieres un sirdis vai vistu sirdis. Kā kārumu var piedāvāt arī vēžveidīgos, gliemežus, vardītes, garneles. Trioniks turēšanai jāsagaidā vismaz 250 litrus liels ūdens akvārijs ar vāku. Ūdens, tāpat kā gaisa temperatūrai, jābūt no 26 līdz 30 grādiem. 2 vai vairāk trionikus turēt kopā nemaz nedrīkst. Tie viens otru spēcīgi savainos vai pat nogalinās. Lai gan trioniks lielākoties dzīvo zem ūdens, akvārijā jāierīko arī sauszemes saliņa. Saliņa ir īpaši svarīga, ja trionikus vēlas pārot. Jānodrošina arī ultravioletais starojums, ūdens filtrs un aerācija, kā arī 10 līdz 15 cm biezā kārtā jāieber smiltis. Tās trioniksam kalpo ne tikai par slēpni, bet arī vietu laika pavadīšanai. Kaķi arī mēdz vērot, kā viņš tur dzīvo? Nē, citreiz ir tā, ka kaķi apsēžās šeit pie akvārija, viņš viņus medīs, cenšas viņš tur ar degunu sit pret stiklu. Labprāt apēst arī kaķus. Nu, jā, principā jā. Vajag. Cik tas ir mednieks? Liekas tāds mīļš un